spēles, bet redzam, tomēr pietika ar šo kustību un gūtie vārti. Beidzam izspēli, skaista kombinācija 3-0 un pagaidām nepieprasa 30 sekundes vēl viesi un pagaidām Staņa paliek vārtos. Horkina mētījums, precīzi spēlē Telkvists, Rīpa piemiņš Šarinā, spēcīgs mētījums un vārtos Rīpa 3-1. No lūk arī CSKA atbilde, nospēlēts tikai 9 minūtes un 31 sekunde. 3-1. Diezgan ātri izdodas samazināt rezultātu starpību armīniekiem. Ļoti rezultatīvi iesākšie šī spēle. Redzam spēcīgo Šarinu mētījumu. Prokhorkins uzdod pirmo metienu, pēc tam Grigorenko pacīnās par asistu arī paspēlē. Bīstam un vārti, un diemžēl vārti. Ļoti ātri 14 sekundes nepieciešams CSKA, un metiens no zilās līnijas nedaudz izdevās mainīt rips lidojumu virzienu. Kādam vārtu priekšā un rezultāts jau minimāls 2-3. Mišarins pirmo vārtu autors izdara metienu no zilās līnijas. Atspēlē viņam Žarkovs, plaukstas metiens un redzam rīpa ir vārtos. Uzkārtējo reizi apliecina, ka trīs vārtu pārsvars pirmajā periodā nebūtu negarantēja uzvaru. Nižvīs spēcīgi, bet garām. Džeriņš iet uzbrukuma zonā, Andrs dodas līdz vārtiem un izdara metienu Ripa kaut kur pie Rastislavas Staņas. Nosits vārtuvējos tur Rastislavas Staņa, Ripa turpat blaks uz vārtu tīkliņu uzgūlās un atcīna to pēc tam piespiešu pie ledus Slovāku vārtsargs. Redzam, atkārtojumā arī lauzās spriegu Bukars, ar diviem aizsargiem tika noguldīts uz ledu Nižvīs. Nižvīs, labi piespēl Mējam, metījums, labi spēlē Staņa. Kalmo Rozovs nodemonstrē meistars, tik apslido vārtus un ieliek Ripu vārta augšējā daļā. 3-3. Nu, ļoti ilgi vārts ar glaukumā uzturējās Prokhorkins. Jau cerēja, ka atskanēs svilta un iemetiens būs neitrālajā zonā, bet tikmēr izdodas Marozovam ar nojas nērto pusi. Viss izdodas no aizvārts, trāpīt Telkvists un Ripu ielido vārtos. Skatāmies vēlreiz, redzam Prokhorkins joprojām tur cīņā ar Reķi un Ripa vārtos. Trešais vārtu gums šo sezonu Marozovam četrās aizvadītās spēlēs. Redzam atkārtu laimā arī Telkvistam pa muguru. Indrašīs piespēle! Vārts ir Bukārts! Pēc Indraša piespēles 4-3! Un ļoti skaists atkal uzbrukums. Teicam, vidējā zonā izdevās piespēlēt Mikam Indrašim, kurš uzņēma zātrumu, apslidoja aizsargu un vēl vieni vārti Bukārtam vēlreiz tukšos vārtos. 4-3. Šo sezonu līdz šai spēlē vēl nebija KHL vārtus guvis Roberts Bukārts. Šajā mačā divi precīzi metieni un šodien lieliski strādā divas saiknes. Meija un Čekura. Vienam divi piespēles, otram divi gūti vārti un Indrašis Bukārts. Indrašim otrā piespēle, Bukiem otrais vārtu guvums. Tagad ātri uz priekšu Klaus Žarkovs. Žarkovs izspēlē vārtu priekšā Prokhorkinam. Tomēr ir viena puslaukuma vidusdaļā. Jā, no Prokhorkina nūjas arī plido aizsarg tīklā. Un jāsaka, laba viesu komandas atbildi par laimu. Komandas rezultīvākais spēlētājs un labākais snaipers. Metri pāri vārtiem. Skatāmies vēlreiz šo Prokhorkina individuālo reidu. Trim spēlētājiem tiek viņš garām, izdara arī metienu. Vēl 8 sekundes, Ripu ar priekšā, Telpis glāb mūsu komandu, Kīvas 1 un uzvara. Fantastiska spēle, apsveic!
plāna. No kaut kas neticams, kas par atmosfēru šeit arēnā Rīga. Ārkārtīgi dramatiski, grūti uzvara. Nu, Alaši mūs lutina pēdiņās ar šādām uzvarām Rīgas Dinamo. Un 4-3 šajā mačā, lai gan pēc 8 minūtēm nospēlētām un dažām sekundēm bija 3-0 atgādien. Divreiz Pols Šegura, pēc tam Bukarts 3-0 rezultāts, divreiz Mišarins un Morozovs 3-3. Un trešajā trešdaļā tomēr teicam, izcīnīta uzvara, pelnīta uzvara ar rezultātu 4-3.